Re, viss ēters ir te! Kāds par stabilitāti un esošās politikas turpināšanu, cits par jauniem politiskiem spēkiem un cerībām uz pārmaiņām. Tādas ir Rīgā aptaujāto vēlētāju izvēles šodien. Bet ar kādām domām viņi devās pie vēlēšanu urnām un kāpēc vēlēšanās aicina piedalīties ikvienu no mums, turpina Vita Anstrate. Esmu vienā no Rīgas centra vēlēšanu iecirkņiem kongresu namā un varam redzēt, ka pulksten pusvieniem pēcpusdienā šeit veidojas iedzīvotāju rindas, cilvēki ir modušies un ir gatavi atdot savu balsi. Bet ar kādām sajūtām iedzīvotāji nāk uz šīm vēlēšanām un par kādu politiku viņi balso? Man patīk viņu, kā saka, viņu darbība patīk līdz šim, nu pēc tāda principa. Kāpēc ir kāds pelnījis plusiņu no jums, ko viņš tādu paveic? Nu, man patīk ārpolitikā cilvēki strādā labi. Galvenais jau šobrīd karš. Un dēļ kara jau mēs arī tā vadījāmies. Ilgi domājam, bet izvēlējāmies vienu no jaunām partijām. Pēc kā vajag kaut ko mainīt. Vairākas jaunas partijas, ko ņemāt vērā, kas jūs sirdī tuvāks? Kur visjaukākas sievietes? Ar sievietēm? Jā. Ko jūs sagaidāt no viņām? Kādus darbus? Kādas prasmes? Vairāk darīt ģimenēm, bērniem, veciem cilvēkiem. Ceru, ka tad kurs nemainīsies, saglabāsies kāds ir esošais. Tas būtu Eiropas Savienība, dalība turpinātu un arī ceram, ka mēs paliksim NATO. Ir būtiski, lai ir izmaiņas, jo visu laiku ja nekas nenotiek. Vismaz varbūt beidzot kaut kas notiks. Kā? Ir tā cilvēki, kas daudzas laika tā kā pārmet, ne? Un bieži vien tie, kas pārmet, tie arī nebalso. Un tu vismaz nobalsot, lai ir, kā tā, tad tev ir tiesības pārmest. Ko jūs ieteiktu tiem cilvēkiem, kas tā kā vēl nav pārliecināti vai doties, vai drīzāk nedosies? Lai es brīnos, cilvēki ir dažādi un var sakot, ne visiem ir tāda pilnīga prāta. Kā saka, izglītības daudziem trūkst. Ko jūs sagaidīt no jaunās saimes kaut kādu darbi konkrēti? Nē, tāpat turpināt. Obligāti vēlēt ir jāiet, jebkurā gadījumā. Tas ir pienākums, kas katram jāizpildi. Es visiem, kas tagad man arī saka, varbūt neiešu, es saku, vajag iet. Galvenais – nobalsot. Par ko jūs to izdarīsiet, tas nav tik svarīgi. Bet tūks apvākne. Tad neko, ne par vienu? Par nevienu saju. Tomēr atnācāt? Jā, atnācāt. Nevar izvērēties, kur tieši gribētu. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.